sāksies LV Floorball līgas spēle starp Mainiekiem, kurši Ekovalis un Bauskas vienībām. Liepājnieks savā laukumā neizcīnīja nevienu punktu piekāpās. Ķekavs klubam, pēc tam bija trīs izbraukums pēc sevi un tāls metiens un vārti. Nesagatavot, nu pastīsimies vēlreiz atkārtojumu. Pat no savas laukuma puses, kā februārī Lekvings pārspēja tāls vienību 5-3. Nu tādu maču bija iepriekšējās cīņās. Nu, un vārti 2-0. Liepājnieki pēc kūtiem vārtiem ar jau tādu drošāku piespiedu. Kā jau teicu, starta drudzīts tika nokratīts un iesaistīt kādu citu mūzikas instrumentu. Un 2-1. Skaists raidījums. Devītniekā. Maiņa bija laukumā. Kļūda. Savā laukuma pusē. Lietājs olimpiskajam centram. Tika sveikti. Nu, to es pateikšu vēlāk, kas tika sveikti. Jo Adars Plepis. Un ļoti svarīgi vārdi. Līdz šim Madars bija guvis 6 rezultatīvitātes punkts, viss ar rezultatīvām piespēlēm. Un tagad atradās nepiesegts vārtu priekšā. Komandas tiesneši akcijas veidotāji. Arī floorballs tika pie atzinības. Un ceturtie vārti. Nekādi neizdodas man jums pateikt, kur tad no kuršiem ir saņēmuši. Ir no Liepājas floorbola pārstāvjiem saņēmuši balvu, jo ikreiz, ka es to vēlos pateikt, tā kurši gūst vārds. Tāds mikslis. Šeit pat mazākumā un bīstam, jā! Laikam šos trauksmes zvanus. Liepājas komanda nesaklausīja savā laukuma pusē, iekrita. Spēlējot skaitliskajā vairākumā un Kristers Tiltiņš gūst vārtu spēlēt skaitliskajā mazākumā. Jansons tiek no sarežģītas situācijas ārā, atrod partneri. Aniņš, Jansons, laba piespēle un vārtu. Ilgstoši skaista kombinācija. Kura noslēdzās ar Edgara Freimaņa raidījumu no tūs distances. 5-2. 5-2. Rezultatīvs floorballs, 7 gūti vārti. Līdzmums sāksies arī pēdējā minūte, bet vēl uzbrukumā. Liepājnieki kavējās ar raidījumu, un tagad pēc uzbrukums un vārti. Piec-trīs. Trešos vārts. Tā kā varēs treners Mārtiņš Krūms, domājams, pavadīt laiku lietderīgi, jo ir par ko runāt, un ceturtie vārti. Pieci četri, nu vēl nesen bija 5-2. Nu, rezultāts jau ir 5-4. Nu, laikam pārāk ātri, sapriecājās, sadomājās, varbūt jau kurši. Kaut kur zemapziņā jau. Divs, bet arī viņam šodien. Nu, negribētos teikt, kad viss laukumā padodas. Iespēlvā. Nu, lūk. Laikam saklausī man Kostusevs. Rezultatīvākais Ekovaļa spēlētājs gūst vārtus. 22. vārti Kostusevam. Un panāk 6-4. Šajā vairākumā sveidījums no nērtās puses. Jāsāk ir no savas puses. Un beidzot šajā mačā tiek realizēts viena spēlētāji vairākums un
Māris Akmentiņš. Andrīz nokavēja saulaicīgi iziešanu laukumā. Nu, pilnās sastāvās spēlē vienības. Krums. O, kas pa golu! Kas pa golu, dāmas un kungi! Skaista epizode. Kur viņš atrada spraudziņu? Virs pleca tuvēja augšējā stūrī. Skaists gols Krūma izpildījumā. 2 sekundes vēl šajā mačā. Un kurš līdzi te jau var svinēt uzvaru. Nu ko, 6-4 mums rezultāts. Atvainojos 7-5.